Jāņa Eglīša Preiļu valsts ģimnāzijā Latviešu valodas un literatūras kabinetā uzstādīta moderna tāfele, interaktīvais panels, kas ļaus mācīšanās procesu padarīt produktīvāku un efektīvāku. Piemēram, ir teikums. Un tad es uzaicinu kādu no skolēniem, lai viņš nāk un saliek pieturzīmes. Mēs uzreiz strādājam. Ja ir vajadzīga, mēs varam pasīrot teikuma locekļus, likt pieturzīmes. Ja ir vajadzība, mēs šo varam nofotografēt kā ekrāna šāviņu, un es viņam, piemēram, aizsūtu uz mājām jau e-klasē. Šī tāfala ir Samsung projektā Skola nākotnē gūtā balva. Ģimnāzijas komanda četru pedagogu sastāvā izstrādāja un prezentēja jaunu mācīšanās pieju, kad vecāko klašu skolēni var izmantot brīvo mācību priekšmetu apmeklējumu un mācību tēmu apgūt attālināti e-vidē. Ko mēs īsti zinām, kas tam skolniekam dažreiz ir ar tām sajūtām, lai viņš vienkārši sēž stundā un šķietami klausās, vai viņš patiešām klausās to stundu. Tad lūk šis te modelis, nu, kā saka, atrisina šo jautājumu. Skolnieks slēdz līgumu ar skolas vadību, direktori. Līguma ir atrunātas saistības, tad pienākumi un tiesības. Es domāju, daudz nekas nemainīsies, bet es domāju, stundas būs raitākas, dinamiskākas. Jā, modernākas. Jo šobrīd nav noslēpums, ka jauniešiem ir pieteikami grūti noturēt uzmanību. Un es domāju, šī ierīce ir viena no tām, kad mēs pārslēdzam uzmanību un atkal mēs varam koncentrēties. Izsētātais mācību modelis pērn tika aprobēts uz 12. Klases skolēniem. Aktīvākie skolēni to novērtē kā priekšrocību. Neiekavējot mācību vielu, viņi var piedalīties dažādās ārpusskolas aktivitātēs, piemēram, sporta sacensībās, koncertos. Ar dažādu šo te pieeju mācību procesam un skolēnam pašam noteikti, kad un kādā veidā mācīties, manuprāt, ir tās apliecinājums, ka no tehnoloģijām nav jābaidās, bet tās ir jāizmanto mūsu pašu labā. Lai gan interaktīvais panelis tāfeli uzstādīts Latviešu valodas un literatūras kabinetā, jau šobrīd vairāki pedagogi izrādījuši interesi to izmantot sava mācību priekšmeta pasniegšanai. Projekta ietveros Preiļu valsts ģimnāzijā tiks turpināta brīvā apmeklējuma aprobācija.